Pa, ko tu gribi? U visu uzliksim, ja? Vo tā. Vo, vo, vo. Tā, vo. Durbes novada Dunalgas pagasta turaidu mājas saimniece Zigrīda Manteja ir gluži kā nemiera gariņš. Drīz būšot pabeigti mājas jumta likšanas darbi, tad varēšot sakopt pagalmu. Puķu dobes jau ziedos, tagad kārta taciņām, kas tikšot izliktas ar koka ripām no vētrā nogāstā oša. Kā dzīs Zigrīda, tad ideju esot pilna galva. Mums ir turaidas, bet līdz ar to es domāju, ka tur viss vajag atjaunot un pa jaunām. Smuk nomizots. Nolakos. Jā. Jā, un līdz ar to viņš atkal būs skaists. Un tās idejas nāk katru dienu vairāk un vairāk, un tikai ar dabīgo. Jo tāpat arī, kad cilvēks domā, ka nu, viss tas skaistais, dārgais, bet es atkal uzskatu, nē, tieši otrādi. Jo vienkāršāk, jo labāk. Un dzīvot arī vieglāk, ja tu esi vienkāršs un dabīgs. Radoši es esmu bijis no bērnības, jau. Jo man mamma ir mācījis to, ka cilvēkam ir ļoti jāgrib. Ja viņš kaut ko grib sasniegt, ir jāstrādā un jāmīl savus darbs. Ne tikai tāpēc strādāt, bet darbam ir jābūt tādam no sirds padarītam, ka tu pēc tam var priecāties un arī priecēt citus. Kas šobrīd palīdz jūsu darbā? Manā darbā pati palīdz ģimene, meita, Zeltīte, jaunākā meita Lauriņa un mazmeita Anija palīdz. Un arī mans draugs Andris. Tā kā mēs visi kopā daram ļoti skaistas lielas lietas un darīsim. Glīti noformēt tējas maisiņu, kas piepildīta ar pašaudzētām zāļu tējām, pieprasīti gan pašmāju tirgos, gan ārvalstīs. Mājas otrajā stāvā iekārtot tēju žāvētava, te arī tās smalcina un fasē. Šeit notiek praktiskie darbi. Redzi, es sagriezās tējas, uzlieku, teiksim, papīri baltu, ja, un šeit es visu, kā sakot, uz to papīru lieku virsū tējas tādā veidā. Tas viss notiek, ja, šādi. Un līdz ar visām tām, tas lejas tiek katrā uzreiz pierakstīts, kas tās būs pa tējām, un tik līdz beigsies mājas jumta remonts, tā kā sāksies izmazgās, un atkal baltas grīdas būs, un atkal viss veidosies, un līdz ar to tad arī būs darbība. Ir cilvēkiem, kuriem ir ģimenes, un viņiem interesē, teiksim, tējas, tad viņi pasūt lielākas maisiņas, lai viņi varētu kāds sakot. Ir jau arī cilvēkiem, kuri ir, var pat atļauties tādas tējas, kā piemēram, kā spilvenus, tiešām arī veido kā spilvenus, lai viņi varētu gulēt. Un bērnu matricīša ir jau teikts, ka mēs gribētu savam bēbim, lai būtu, teiksim, matricītas. Tā kā cilvēki ļoti arī atsaucīgi, un cilvēki tie, kas man dod idejas arī, un viņi man pamāca, ko vajadzētu. Jo galvenais ir būt jebkurā izstādē, es esmu piedalījusies gan Rīgas izstādē, nu, cilvēki grib saskari ar pašu cilvēku, kas to dara. Būtībā arī tuvināties dabai šobrīd. Jā, tuvināties dabai, un dabā tiek parādīts ļoti precīzi, kā tiek vākts, sagatavots, griezts, vītināts, žāvēts, dzesēts, fasēts, viss precīzi tiek parādīts, jo es savās lekcijās mazāk runāju, bet rādu praktisko darbu. Ar ko tas izskaidrojums, ka tāda interese ir tomēr par šo te it kā vienkāršo saprotamo? Tāpēc, ka tas ir daļai varbūt arī aizmirsts. Cilvēki it kā zina, bet viņi tā kā piemirsuši. Vai viņi vienkārši to tā kā piemirsuši, varbūt viņa arī grib, lai kāds viņam tā kā parāda, ko var izdarīt. Kā dzīs Zigrīda Manteja, tad šajos laikos var izdzīvot tikai tie, kas grib dzīvot. Pirms 12 gadiem viņai nav bijis ne pajumtes, ne darba. Tikai spīva apņemšanās mainīt savu dzīvi. Tolaik bijusi visīstākajā grāvī, kur sākusi vākt klūdziņas. Es gāju pie saimniekiem strādāt divu lati dienā. No rīta līdz vakaram vienreiz pārdus biju. Un tad es sapratu, ka es gribu kaut ko citu. Gribu kaut ko savu. Un līdz ar to man sākās domas, kad man kādreiz būs uzņēmējdarbība.
Es sāku mācīties. Visi Eiropas Savienības projektiem bija tāda iespēja mācīties. Gan biškopība, gan ārznieciskie augi, gan bioloģiskā lauksaimniecība. Nu, es visus tos kursus ļoti pamatīgi gāju un mācījos un strādāju. Tad līdz ar to es sāku saprast, kad man jāmācās. Un pirms to zedeņu žogus un man iedrošināja aizbraukt uz Ventspili, parādīt savu darbu. Nu, man augstu novērtēja man zedeņu žogu piešana. Un tad man bija pieprasījums 700 metri, uzspīd zedeņu žogus, Ventspils jūras kāpu nostiprināšanai. Un tad es sāku audzināt zimciešu puķis, bet tad es sāku audzināt plantācijām. Un bagātās kundas, kuras nespēja pašas savus dobas uzkopt, viņas man iedeva pa nu, nelielus tādus stādu daudzumiņu. Tad es sāku pa stādiņam. Un tad pagāja tāds laiks, tad viņi man pārvērtās laukos un tūkstošos. Lai atrastu noietu zedeņu pinumiem, nācies piedalīties izstādē, kur konkurences nav trūcis. Es aizbraucu ar domu, kad man dos darbu un es varēšu strādāt. Es braucu jau ar tādu domu. Un līdz ar to, kad es vienmēr domāju pozitīvu. Un man ir tā, kā es domāju, tā es dzīvoju. Un es sapratu, kad es biju krustcelēs, kad es esmu pati. Laimes dzīves, laimes kalē pati. Sievietēm ir jābūt nedaudz enerģiskākām, jo ļoti jaukas sievietes, kur parasti runā tikai es nevaru, es negribu, tā nedrīkst būt, sievietes nedrīkst čīkstēt. Sievietēm jāpaceļ galvu un jābūt ir gudrām, jo viņām ir jābūt pašām savām laimes kalējām, jo viņas dzīves arī neviens nesakārtos. Jebkurā ģimenē, ja ir sievieti, es salīdzinu, kā stropu, kurā ir laba bišu māte. Ja ģimenē ir laba bišu māte, tā ģimenes pavāru turētāji, tad viss notiek. Ir jābūt ļoti aktīvai, saprotošai, gudrai, inteliģentei un vienmēr uz priekšu paredzēt 2-3 soļus, kas dzīvē var notikt. Un sievietēm vajag mācīties. Lai viņas būtu skolotas, zinošas, un ja viņas kaut kur aicina, nekad neatteikt. Man nevajag, es negribu. Man, piemēram, nav tā. Es esmu ļoti daudz visur aicināt, es visur esmu braukusi, redzējusi, dzirdējusi, un es esmu priecājusies ar sievietēm, kuras ir dzīvē ar augstiem panākumiem, kā Aiva Vīksna, kā Aina Polša. Tā kā es gribu pateikt, kā Vaiders kundze man Briselē arī teica, Mantejs kundze, jūs sieviete, no kuras varat mācīties. Tas jau tāds pagodinājums, es tikai nezinu, ko un kā, bet nu, cilvēki, kas izvērtē. Šobrīd Turaidas ir mazākā bioloģiskā saimniecība Latvijā. Tās platība ir 2,4 hektāri. Es nezinu, kā tas ir dzīvē sakārtojies, kad man ir ko dot. Un man vienmēr pietiek. Un nekad man nav bijis tieksmi kaut ko paplašināt ļoti, ļoti kaut kā tiekties pēc kaut kā liela. Es vienmēr ar to mazumiņu esmu dzīvē pieradus izdzīvot. Bet tas mazumiņš pedantiskā kārtībā? Cenšos. Tuvākajā laikā es gribētu attīstīt ārzniecisko augu un biškopības sakoptību vairāk. Kādus projektu es esmu domājis tā kā nākošu gadu pa projektiem. Kā tas izskatītos dabā, ka varētu biškopību sakārtot vairāk, lai būtu telpas un lai varētu cilvēkiem vairāk tūrisms. Man interesē, kā tūrismam parādīt, ko dar laukos. Respektīvi, kā no, teiksim, no tā bišu stropa izņem to mēru? Jā, konkrēti. Man ciemiņi bija, teiksim, no 8 valstīm, un es viņiem konkrēti rādīju no bites līdz burciņai. Bet tas bija praktiskais darbs, ko es strādāju, un to skatījās 56
cilvēki, kuri bija ieinteresēti šajā jomā. Un no 8 valstīm cilvēki bija tiešām pārsteigti, kad praktiskās darbības notiek reāli cilvēku klātbūtnē. Jo biškopībā ir jābūt mierīgam cilvēkam un klusumā, bet cilvēkiem tas viss interesē un bija klusums, un es līdz ar to varēju strādāt un rādīt. Par to, ka dzīvē viss mainīsies uz labu, Zigrīte bijusi pārliecināta arī tad, kad nekā vēl nav bijis. Vīzija man bija 2002. Gadā. Es mācījos pie viena psihoterapeits, kura mums tas smilšu terapija bija. Un tad, jā, man ir tas bija jau atspoguļots, kad man ir zedeņu žogi, un tur bija atspoguļots tējas, un tur bija atspoguļot puķis. Jā, man ir tāda. Tas jau man bija. Un tad es zināju to, ka man būs, tur bija arī paņēmts no tādā mantiņā mazām salikta. Tad bija parādīts, kad es paņem pašu mazāko mājiņu, un tur ir zedeņžoks, un tur ir viss. Un tā vāciete, kas mūs mācīja, viņa teica, viņa saka, jums tas tagad nekā nav. Es teicu, nav. Viņa teica, bet jums viss būs. Tāpēc, ka jūs esat gaišs un cilvēks, kurš tiešām jūs visu, jo kā es domāju, tā es dzīvoju. Un tā ir man, tas ir mans moto. Un visu darīt cilvēkiem labu, jo pie manis, kad atbrauc cilvēki, viņi nekad neaizbrauc tukšām rokām. Vienmēr jau notiek gan puķus tiek iedots, gan tējas, un cilvēki pēc tam, kad pārbraukuši mājā, viņi tiešām novērtē, ka tur ir ieguldīts liels darbs. Par ko jums pašai ir vislielākais gandarījums šobrīd? Man lielākais gandarījums par to, kad es esmu laimīga. Ka man ir sakārtojusies dzīve, ka man ir darbs un man ir ģimene. Vienbrīd tas bija tā kā pagājis. Bet tagad viss sakārtojies. Kādu jūs redzat tālāko vīziju? Es tālāko vīziju redzu, kā tagad. Darbs, ģimene, sakārtotība un daudz cilvēkiem, ko palīdzēt. Palīdzēt tādā jomā, ka ja viņiem būs bezdarbs, es došu idejas un pamācīšu, kā viņi varētu sākt arī tāpat, kā es sāku no nulles. Ja tiklīdz cilvēkiem ir lielas problēmas, nākiet, es palīdzēšu, es došu savas idejas. Es nekad neesmu no tām, kas nepateiks to, kad nav iespēja. Es atradīšu risinājumu jebkurā jomā. Zigrīte Manteja var lepoties ar Latvijas radošākās sievietes titulu, diplomiem un atzinības rakstiem. Starp tiem arī godalga atzimt no pelniem, kas tiek pasniegta sievietēm uzņēmējām laukos, kas spējušas radikāli mainīt savu dzīvi un piepildīt savus sapņus, dodot arī savas zināšanas un pieredzi citiem. Bet es domāju, ka mēs varam sākt ar sevi. Es, piemēram, esmu sākusi ar sevi, sakārtot iekšējo savu pasauli, dzīvot ar saskaņā ar sevi un paļauties uz augstāko, jo tas mūs sakārto visiem. Gan dzīvi, gan daudz problēmas palīdz atrisināt. Vajag paļauties uz labo, kas var cilvēkam kaut ko līdzēt, nevis tā. Pie manis nenotiek ņaudēšana, čīkstēšana, bet man ir vienmēr darbs un kā to atrisināt. Kā atrisināt tos jautājumus? Un es jautājumus varu atrisināt tikai darbu darot. Darot darbu varu.